Čau visiem! Šeit atkal es Nadīna un raidījums postskriptum. Ir aizvadīta Valentīna diena, un es pie sevis domāju, kas tad tā mīlestība īsti ir? Un es mēģināju atrast atbildi uz šo un vēl citiem jautājumiem. Kā man tas izdevās? Mīlestība! Es mīlu savu mammu un tēti. Kāpēc tu viņus mīli? Viņi ir labi. Kā tu domā, var mīlēt arī sliktus cilvēkus? Nē. Sliktus cilvēkus neviens nemīl, jā? Jā. Jā. Nu, pastāstiet vēl kāds. Kā tev liekas, kas ir mīlestība? Man liekas, ka mīlestība tad, kad raudzējās viens ar otru. Kristiāna un Raitis ir jaunieši, kuri kopā ir 1 gadu un 3 mēnešus. Jauni, traki iemīlējušies un laimīgi. Tas taču ir tik skaisti. Viņuprāt, jaunieši mīl viskarstāk un visvairāk. Bet kā ir ar viņiem pašiem? Kurā brīdī jūs sapratāt to, ka jūs tieši esot kopā esat laimīgi, ka jūs esat tās daļiņas, kas vienu otru papildina? Nezinu, kā tas bija sākumā gan jau uzsirdi. Nu, vispār man tā liekas, ka tas tā uzreiz jūtu. Tās visas sajūtas pozitīvās, kas nāk no viņa. Jā, es domāju, mēs ļoti jau ātri atradām to, pat ne kopīgo valodu. Tas jau būtu vienkārši starp paziņām, bet iemīlējamies diezgan ātri, ļoti ātri. Mīlestība pēc pirmā acu skatiena varbūt tā nebija, bet... Mīlestība pēc otrā skatiena. Drīzāk tā, jā. Nu, mani vecāki, jo man liekas, vairs nevar iedomāties dzīvi, kad Raitis nenāk pie manī, tur, kādā mamma, viņa jau uzskata tā, ka viņš jau kā ģimenes loceklis. Tādā ziņā, ka viss tur nopietni, viņa atbalsta mūs. Nu, mana omīte gan ir teikusi, ka šī tā nebūs ne pirmā, ne pēdējā, nu, negluži par... Kristiāna, bet par meitenēm kā tādā viņa tā ir teikusi, tāpēc. Tas varbūt par to nedomāju, vai viņa pirmā vai pēdējā vienkārši dzīvo. Jo nevar paredzēt, kas notiks nākotnē, bet kāpēc liekt savu iespēju pasapņot par nākotni? Un par sapņošanu runājot, vai jūs sevi redzat pēc 30 gadiem kopā un kā jūs sevi redzat? Nu, es personīgi redzu mūsu kopā. Jā, protams, mēs jau esam runājuši, varbūt nerunājuši tik nopietni, bet varbūt sapņojuši, iztēlojušies savu nākotni noteikti kopā. Varbūt par mērķiem, ko mums vismaz vajadzētu sasniegt, tā kā, nu, tiesti, varbūt labklājības līmenī vai jebkādā, kur pabūt un pamanīdzīgi. Ka mums vajadzētu suņus divus, vienu tā kā manu vecāku labradoru, tad vēl Angli Cocker Spanieli, kāds Kristiānei bija suns. Un, jā, pagaidām tikai pa suņiem, par neko citu mēs nedomājam. Un kā jūs vispār vērtējat to, kā jaunieši tur saiet kopā, un tad viņi atkal šķirās, un kā jums liekas, tas tā kā, kad jaunieši ir kopā, tas ir, nu, tā pa īsto nopietni, vai tā ir tur tāda jokošanās vairāk? Droši vien vairums gadījumi tas jau tā diezgan nenopietni, reti kurš jauniešu pāris ir kopā vairāk kā gadu, manuprāt. Bet lielākā daļa ir tādi, kas tikai tā vienreiz sapuzīstās, tad vēl pāris nedēļas varbūt padraudzējās, un tad jau viss. Vēl pietiek ar vienu vakaru. Jā, tikai mazāk. Un kas jūsuprāt ir tas, kas jums liek būt kopā tik ilgi, un kas ir tas, kas jūs tā kā satur ilgāk par pāris nedēļām? Varbūt tas, ka mēs vienkārši neesam tādi cilvēki, kam interesē vairāk īslaicīgas attiecības. Pēc raksturu vienu domāju noteikti, un nezinu, šiem viens otru arī pievilinu. Nav iemesla meklēt neko citu, neko labāk. Varbūt nekā labāk nav, nezinu. Un nesen ir bijusi Valentīna diena. Kā ir ar jums jūs Valentīna dienu atzīmēt, un vai jūs, prāt, tas ir kaut kas īpašs, un tāds tik ļoti lielas ievērības cienīgs, kāds tiek pasniegts? Nu, es nezinu, agrāk no tā Valentīna diena bija tāda nenozīmīga, bet, nu, kopš es pazīstam ar Raitis, sapratu, ka šogad būs viss savādāk.
Un tad viņš arī pārsteidza. Atbrauc pie manis ar skaistu rozi negaidīti. Sapucējies. Jā, man liekas, ka, nu, ja cilvēki ir kopā un nopietni, tad diezgan skaisti atzīmē tādus svētkus. Ja godīgi, man ļoti laicīgi jau atgādināja, ka Valentīna diena tuvojās. Tā kā tas nav tik vienkārši, ja, ka tu mēs uzvēju to, vai atcerēsies, vai neatcerēsies, ja vai to atgādina. Jā, man pasakas tikti, kad tas ir. Ja, un ko sagaida vismaz no manīm. Tā kā uz visiem šiem svētkiem, kā sieviešu dienu un vīriešu dienu arī. Ja mēs tā kā, varbūt tā kā nopietni skatāmies, ja tie datumi ir svarīgi. Vismaz, ja nesanāk katru vidēju, tad pārsteig tie viens otru, tad vismaz šajos datumos tas tā kā obligāti mums. Ir daudz, varbūt, kas nu, jaunieši domā, ka nē, viņi tagad negrib attiecības, viņi tā kā varbūt grib to savu tā kā karjeru veidot, pieši mācīties un tamlīdzīgi. Es uzskatu, ka viņi noteikti ļoti daudz ko plējuši garām. Viņi jau nekad nezinās vairs, kā tas ir, pieši iemīlēties 17-18 gados, ja, nu, ko viņi būs nogaidījuši. Visu dzīvi, kad jau būs vecmeits un vecpuši, un tad gribēs mīlestību, ja? Viņi jau vairs nekad nebepagriezīs laika atpakaļ. Tāpēc es domāju, kāpēc tādus baigos rāmjos sevi iestādīt, ka tagad tev neveidos attiecības labāk dzīvot. Tagad. Un tad redzēt, kas būs. Tā kā mīlēt jauriem, tas ir skaisti. Jā. Noteikti. Baltā vai tumšā šokolāda? Nu, tā ļoti tumšā noteikti. Nē, viņai nepatīk tās tumšās, kas ir, tāpēc droši vien vairāk baltā, lai gan viņai patīk kaut kāda brūnā, drīzāk pa vidu kaut kas. Zupa ar krējumu vai bez krējuma? Ar krējumu. Džinsi vai svārki? Biežāk jau noteikti džinsi, es nezinu, kas viņai vairāk patīk. Pilsēta vai lauki? Ogre. Pilsēta vai lauki? Nu, pilsēta tad jau. Un Parīze vai Ņujorka? Parīze, noteikti Parīze. Džemperis vai jaka? Džemperis. Griķi vai rīsi? Rīsi. Dators vai televīzors? Dators. Sals vai piperi? Sals. Un Jūnijs vai Jūlijs? Jūlijs. Kad viens otru mīl un ciena, neavižo viens otru. Jā, nestrīdās. Nu, kad viens cilvēks rāta uzreiz, otrs nu, jūt sirsniņā, ka tavs draugs tieši sāk raudāt. Tas ne par ko, ka viņam kāds ir nodarījis pāri. Un tā paprasa, kas bija noticis, nu, un tad draugs tei, nu, saka, ka man tas puika ieskat, viņš ļoti nejauks, viņš nedalās. Nu, tā draudzība iet uz priekšu. Cilvēks kā dzīvības forma ir kas ļoti liels un varens, bet kad cilvēka dzīvē ienāk mīlestība, viņš kļūst mazs un bezspēcīgs tās priekšā. Par to, kas mīlestība ir cilvēkam un kam tai varbūt būtu jābūt, runājām ar Ikšķilas evaņģēlisku luteriskās draudzes mācītāju Dzintari Laugali. Lai jums teikt godīgi, man liekas, ka citreiz cilvēki neizdomā domas līdz galam. Viņi ir gatavi apsolīt, pat nepadomājot, ka tas varbūt maksās ļoti dārgi. Tos lielos solījumus viena daļa no cilvēkiem dod tāpēc, ka tas teksts tāds ir. Viena daļa patiešām ir ļoti iemīlējušies, bet tad nedomā nemaz par to, ka tas, nu, kad tas būs tik ļoti tālu un uz priekšu. Viena daļa atkal ir ļoti, ļoti par to uzmanījušies. Teiksim, attiecībās ir jāiegulda no sevis. Jebkurās attiecībās ir jāiegulda. Un tāpēc, teiksim, mēs nevaram gaidīt, ka mums attiecības pasniegs visu šķīvīti un
un viss būs kārtībā. Un es satikšu meiteni, un meiteni satiks savu puisi, un tur būs viss jau tā sagatavots priekšā. Un man nevajadzēs attiecībās ieguldīt pūles, un man nevajadzēs izcīnīt savu tuvāko cilvēku. Ko es ar to domāju izcīnīt? Es domāju ar to, ka kad attiecības ir tādas, kad man bieži vien ir jāpārvar daudz nu, kaut kādas iekšējas lietas. Ne? Tas ir tāpat kā teiksim, tīņi gados es iemācos būt par sevi. Ja? Un tāpat arī tad, kad es sāku dzīvot ar vēl kādu cilvēku kopā, es iemācos apzināties, ka ar mani ir otrs cilvēks. Viņš ir ar savām interesēm, kas ir drusku citādāks kā man. Viņš ir ar citu raksturu, ar citām prasībām. Un man ir jāsāk viņu respektēt. Un man viņu jārespektē ir tāpēc, ka es viņu mīlu. Un tad es sāku saprast, ka mīlestība nozīmē tā ir došana. Sievietes ļoti vienkārši kvalificē mīlestību no tā kā, ko vīrietis ir gatavs izdarīt. Ko vīrietis ir gatavs izdarīt sievietes labā? Ko es esmu gatavs izdarīt savu mīļotā cilvēka labā? Un arī Kristus saka, no viņa darbiem jūs būs viņas pazīt. Un tā arī mīlestībā no tiem darbiem mēs varam otru cilvēku iepazīt. Ja? Jo vārdi, tā ir tā arī mūsdienu cilvēku arī diezgan problēma, ka vārdi, viņi kļūši ir tikai par vārdiem. Un kaut kā ir jāskatās aiz tiem vārdiem. Kas ir aiz tiem vārdiem? Un tāpēc arī bieži vien tik ļoti svarīgi ir tie darbi, kas ir aiz tiem vārdiem, vai ne? Un, protams, arī ļoti svarīgi ir vārdi. Es saku arī ļoti, citreiz arī, un ja runā par mūsu latviešu cilvēkiem, tad es kā vīrietis saku, ka vīriešiem diezgan ir citreiz grūti šo mīlestības vārdu ļoti bieži lietot. Un citreiz varbūt pat ir labi, ka mēs sakam savam tuvākiem, es tevi mīlu. Un arī tas pat ir labi. Bet ļoti svarīgi tad ir padomāt, nu, kā tad mans vārds, es tevi mīlu, kā viņš iemiesojās? Kādā darbībā viņš iemiesojās? Tas ir, ko es esmu gatavs izdarīt tā mīļotā cilvēka labā. Un parasti tad mēs domājam, ka es esmu gatavs tur savu dzīvi atdot un tā. Bet labi, tu esi gatavs atdot savu dzīvi. Bet vai tu esi gatavs ar to otru cilvēku nodzīvot 25 gadus kopā? Vai arī vai tu esi gatavs nu, tam otram cilvēkam nopirkt kurpes pa 80 latiem? Vai arī kaut kas vēl, kas ir daudz piezemētāks, bet bieži vien tās piezemētākās lietas ir tās, kuras atklāja to, kad kaut kas pietrūkst. Vai arī, piemēram, vai es esmu gatavs, ka mums piedzimst bērniņš? Kas varbūt ir ļoti nopietna lieta, teiksim. Vai es to otru cilvēku tā mīlu, ka mēs esam gatavi kopā radīt bērnu un par viņu rūpēties un gādāt. Un tas ir tāds, tas ir ļoti labs tāds indikators, kas parāda to mīlestības realitāti, vai ne? Raugoties no mana pārpa 30 cilvēku skatu punktu, gribētos teikt, ka tas bērniņš būtu varbūt nepārdomātu attiecību bērniņš. Bet raugoties no jauniešu puses, tas ir mīlestības bērniņš. Tāpēc, ka jaunietis viņš varbūt līdz galam domas atkal, es teiktu, neizdomā. Un es, kad pats sev atceros tajā laikā, es teiktu, jā, viss bija ļoti pa īstam, jo tas patiešām likās pa īstam. Tā, ka tu pieaudz un kļūsti lielāks un tu vairāk saproti dzīvi, tad liekas, nu toreiz es biju galīgi traks. Bet tad, kamēr tu esi traks, tamēr tas viss liekas normāli. Un es domāju, ja 17-18 gadīgie jaunieši spējīgi tomēr uzņemties atbildību par šo bērniņu, un puisi un meiteni saka, mēs par viņu gādāsim. Un ja vecākiem pietiek spēka, mīlestības un arī drosmes, arī atbalstīt savus bērnus arī šādā trakā solī, tad ir vērts varbūt arī tiem bērniem uzticēties. Un labāk tad, lai bērniņš dzimst nekā, tiksim, taisīt abortu. Jā. Un tāpēc arī labāk uzņemties kopā ar
vecākiem un vecvecākiem to no viņas puses grūto nastu patiešām, jo tās ir nepārdomātas attiecības citreiz, jo daudz kas vēl ir jāiepazīst varbūt. Un tāpēc varbūt jauniešiem, kas vēl varbūt ir vēl šajā vecumā, drusku tā kā padomāt. Jā. Tāpēc tas ir tā vērts, bet no vienas puses atkal mīlest, mīlēt, tas ir ļoti skaisti. Vai tas tomēr ir labi vai tas nav labi? Nu, tā, ka no sākuma mēs domājam par savu karjeru un nodrošinam sevi finansiāli un sociāli tā, un pēc tam tad mēs esam gatavi veidot šo ģimeni. No vienas puses man gribētos teikt, ka labi, no otras puses, ka nē. Labi tas tāpēc, ka cilvēki ir kļuvuši apdomīgāki. Kaut gan, teiksim, ja mēs raugāmies uz to, kā, teiksim, cilvēki viegli ielaižās vieglās attiecībās, ja? un būtībā mūsdienu problēma ir, ka mēs ātri pārkāpjam laulību. Ja? Tā ir viena liela nelaime, bet un kaut kādā ziņā ir tā, kad kaut kas ir samainījies, vai ne? Kad cilvēki, teiksim, šīs seksuālā aktivitāte sāks ļoti ātri, bet bērniņa dzimšana sākas diezgan vēlu. Un principā tas drīzāk liecina, ka mūsu sabiedrība ir diezgan kļūst ar vienu slimāka, ka vērtības degradējās sabiedrībā, teiksim, kas attiecas uz, nu, uz seksuālās dzīves jomu, šīs vērtības viņas, nu, varētu teikt, devalvējās. Ja? Un man kā mācītājam vai kā baznīcas pārstāvim, ka baznīca saka, ka tik ļoti augstāk mums jātur šīs vērtības, man ir žēl. Ja? Tas ir patiešām tas rada problēmu sabiedrībā. Jo Dievs ir radījis arī mūsu miesu kā ļoti kaut ko vērtīgu. Līdz ar to šīs seksuālās lietas kļūst par tādu tā kā, nu, tā kā kaut ko, ko mēs patērējam. Ja? Seksuālā lieta ir kaut kas patērējams. Es gan neteiktu tā kā mūsdienās, kad ir ļoti populāri, kad visi ir ļoti apsēsti ar seksu. Man tā drusku liekas, ka tas kaut kā toreiz dievdalbība padomju laikā mēs drusku tādi šķīstāki bijām. Kaut gan es varbūt gluži tā neteiktu. Cilvēks viņš skatās uz attiecībām caur šo savu dažādo pieredzi, kādu viņam ir. Vai ne? Un tagad es kaut kā skatos uz to, man liekas, ka viss ir bijis ļoti vērtīgi. Es kaut kā neteiktu, ka tas bijis kaut kā, nu, kā jaunieši saka, ka tas viss bijis ir garām. Tas nav bijis garām. Ir bijušas attiecības, kas ir bijis varbūt arī priekš manis, manā dzīvē kļūdainas, jo nu, teiksim, sāku ticēt Dievam tikai studentu laikos. Un kaut kādā ziņā tas ir ļoti tās bijušas tādas ļoti skaistas attiecības. Arī kļūdainas, bet īpašas. Un tagad skatoties uz attiecībām, kādas ir man, arī ir daudz kļūdu, bet arī tur ir daudz viss kā tāda īpaša. Ir tādi īpaši brīži, kuros tu ieraugt otru cilvēku atkal tik ļoti īpašu. Es esmu laulājies tagad 12. Gads, un man ir 5 bērni, un es esmu ļoti priecīgs par to, ka es vēl joprojām savā sīvā ieraugu kaut ko neatkārtojamu, kaut ko tādu īpašu. Lai arī viņi mani pazīstu, un es viņu pazīstu, bet es vēl joprojām ieraugu tajā cilvēkā, savā mīļotajā cilvēkā kaut ko jaunu, kaut ko neiepazītu. Un tā tas arī ir, kamēr mēs skatāmies uz otru cilvēku, kā uz kaut ko tādu jaunu, kā uz kaut ko neiepazītu, tamēr es arī viņā atkal ik pa laikam iepazīšu kaut ko jaunu. Ja, jo es esmu gatavs iepazīt kaut ko jaunu. Es esmu atvērts tam otram cilvēkam kā kaut kam īpašam. Ja? Jo nevēlti saka, ka ir mikrokosmos un ir makrokosmos. Ja? Un tas mikrokosmos ir katrā no mums, un tas ir kaut kas bezgalīgs. Un es vienmēr varēšu otrajā cilvēkā atrast kaut ko jaunu un īpašu, un mīlestību vienmēr to atrod. Un tā, tāpēc es saku, tas ir ļoti īpaši. Ja dusmīgs ir, tad nevar mīlēt. Ja ir labs, tad var.
Mīlestība ir visur, jo tāpēc, kad ja tu esi izšķīries no sava drauga, nu liekas tā, ka draugs uzreiz sāka raudāt, un tad tu nevari izšķīties no tā drauga. Cilvēkam nav labi dzīvot bez drauga, jo tāpēc arī tā ir, ka draugs dzīvo ar draugu, nevis draugs dzīvo bez drauga. Ir cilvēki, kuri kopā nodzīvo teju 40 gadus, bet ir arī tādi, kuri šos gadus pavada enerģiski un vienmēr ar smaidu sejā. Tā dzīvo Anna un Pēters Tarasēviči, kuri ir precējušies jau 37 gadus, bet vēl joprojām viens otram ir visa pasaule. Katram laikam dzīve ir tā savādāk, kas notiek. Kadreiz ir jauna, pavisam jauna. Mēs, kad ar Pēteru sagājām kopā, man bija 32 gadi, ja? Kaut kur 32 tā. Nekādi jau jaunie nebija. Katram jau bija sava dzīves pieredze jau apmēram. Tomēr, saka, bija kaut kas ciests un zaudēts un viss. Bet nu, es nezinu, es jau tagad esam mūžu praktiski kopā nodzīvojuši. Es jau blakus jau citu nevaru iedomāties. Mans cāls, mans kaķits, mans mērkaķits, mans miļumiņš. Tā mums kaut kā ir iesācies. Protams, visu pārvest humorā. Nu, kadreiz tā ir, ka viena pagala sāk sprēgāt, tad tā otra bišķis, kas viņu pieslāpē, kadreiz otrs uzlē ūdeni šalti virsū, nu kadreiz nerunājam kādu dienu, nu vajag atslodzara, nu cik tu var runāt. Ziniet, mums tāda interesanta attieksme bija, es viņu no sākuma vispār saucu par brālīti, viņš mani par māsiņu. Mums tas attiecības tādas bija tā, ka tādu tuvu radinieku no sākuma vispār. Es par viņu rūpējos, pat cik viņam bija vajadzīga mana palīdzība un atbalsts, vai ne? Viņš pret mani ar ka pret māsiņu izturēs. Nu, kamēr māsiņa pārauk kaut kā tādas lielākās jūtās, nu, pēc tam jau bija kaķīts un cālīts un mīlulīts, un tas pārgāja kaut kā nemanāmi tā. Tagad es jau nezinu, es jau biju savu cāļu nekur. Nē, es viņam ar šodien saku, nu, aizbraucu tu uz to tornādo viens pats. Nē, es bez tevis viens nebraukšu. Viss. Par to visi pateikt. Un te gribas tiešām sist kulak galdā un pateikt, zinu, ko mīļā, esat preci jaunāku un stiprāku, vai ne? Es kaut vai tulīt varu aiziet prom. Ko te es bez tevis darīšu? Nu, pa mīlestību jārunējam, jā, es arī domāju, ka ne jau tie mīlis viens otru, kas viens uz otru visu laiku skatās, jā, bet tie, kas skatās vienā virzienā, vajag domāt vienādi. Vismaz īstie galvenie dzīves kritēriji, viņam ir jābūt vienotiem. Par vienu un to pašu ir jādomā vienādi. Tad, ja cilvēkiem ir vienādas rūpes, vienādas domas, vienādas, kas saka, intereses, jā, tad tāds vārds kā mīlestība, nu, viņš pats pa sevi jau to tajā visu iekļauj. Man jau mājas tur, kur Pēters, man vienalga, kur tas var būt. Vai tā ir telts, kur mēs braucam izbraukumos, vai ne? Es cenšos sarūpēt viņam siltāku, kas ir gultiņu, tīrāku veļiņu, garšīgāku ēdienu. Vienalga, viss tās rūpes ir man un paliek tur, kur ir Pēters, vai ne? Nu, Pēters nav teicis, ka viņam mājas būtu tur, kur ir Anniņa. Nu, tā saka, jā. Man vienmēr paliek. Nu, es, tu man nekad tā neesi teicis, vismaz, jā. Es saku, nav, nu nevar arī ģimene būt tā, ka ot, viss tieši glaķi blagadaķi, kas saka man tautieši, vai ne? Nu, protams, ir emocijas, viņas sakrājās, ir depresija, cevišķi, kad nāk rudens šitas depresīvais laiks, visas, bet jāprot sevi apslāpēt, jāprot atcerēties, ka labāka nebūs, nevienu labāku nedos tev, sēdi vecenu un klusē, pastāv klusu, kur tu labāku dabūsi? Nu, labāk nebūs, nu ko, nu tad jācieš tas pats. Nu, kā man viena draudzene pateica tā, Anniņa, pēc pāris gadiem visus dzērājus, visus klipos greizus izķers, turi savu Pēteri. Saldzējies, savs puiks. Tu turi, viņi saka un auklē, viņi saka, ko tu smējies? Tā dzīve taču ir viena, un viņa būtu tomēr ar godu jānodzīvo visu tā, ka nākās. Nezinu, saka, nu, un pati dzīve par sevi, tas ir tā. Pelēku, nogurdinošu un apgrūtinošu pienākumu pildīšanu. Bībelē rakstīts kā? Tev nebūs no ikdienas darbiem izvairīties, ja? Tie darbi. Un tā dzīve tāda mums būtu kā purus, pelēka, tāda smaga, apnīkstoša, ja mēs paši nemācētu savu prieku svētkus sagādāt. Es varētu teikt mātēm, kuram ir meitas, man diemžēl nav teiktu, māciet savām meitām svētkus svinēt. Kaut vai izdomājiet piparkūku svētkus.
kaut vai šodien mums būs, nu, teiksim, cepuru svētki, šodien mums būs puķu svētki. Svētkiem var izdomāt iemeslas daudz un dikti. Nu, mēs tā cenšamies izrauties no mājām. Dzīvē mainās visi tie posmi, mainās tās aizraušanas, mainās kaut kā pamazam. Ir un paliek viens, viņš ir blakam, un tev jāskatās, lai ar viņu visi labi. Reiz. Jā. Kā jums šķiet, vai mīlestību gadu laikā var iemācīties? Vai to pieeju, kā mīlēt un kā pareizi dzīvot kopā, vai tas sanāk tā dabīgi? Ja grib iemācīties un tieši uz to iziet, jā, tad cilvēks mācās, bet, ziniet, man liekas, ka, kam jābūt dabiskam, nu, ko tu tur viņu mācīt? Tas ir tikpat, ka, nu, es nezinu, tu elpo, tu ēd, tu dzer, tu dzīvo, nu, es nezinu, kā mācīties mīlēt? Man pat tas ir, man tas ļoti dabisks process, vai ne? Ja, un vairāk tur laikam ir iecietība, līdzcietība, žēlot otru, saudzē viņu. Tāda mīlestība. Piemēram, es nezinu, vai tā ir mīlestība, kā to izprast. Ja es zinu, ka cālim jābūt tīriem krekliem, ka jābūt tīram salāpītam, nu, es teiktu, ka nelabta ziķis neviens, vai ne? Bet, nu, Dievs nedod, viņam caurmaiņas ir, ka jābūt tīriem apaviem, jābūt apgrieztiem matiem, ka viņam jābūt tīram nomazgātam, laikus viņš jāpabaro. Sakiet, kas tas ir? Mīlestība vai tā nav mīlestība? Vot ikdienā tev jāatcerās, ka viņam ir jābūt komfortsajūtai. Gultai jābūt tīrai, sēgai jābūt siltai, viņš nedrīkst nosalt. Manuprāt, tā vot ir tā mīlestība, ka tu par otru rūpējies. Tā nav tāds pienākums, ja? Bet tu to dari apzināti tāpēc, ka viņš ir tās ot objekts, bez kura tu nevari kā subjekts pastāvēt. Viss. Nu, man bija tā, ka es atzīšos vienu šķīvi triecu pret grīdu. Bija tāds moments, nu, otrā dienā saka, kaķīt jāiet šķīvi pirkt, tas pēdējo sasiet. Nu, kas un pēdējis? Emocijas kā pāri, un citādi tu nevar pateikt, nu, te mauc to šķīvi pret zemi. Pēc tam skaties, ka šķīvi te nav. Ne, un tikai divi tādi bija šķīvi, jā. Un tagad tu meklē, un tāds vairs atrast nevar. Jā, piemēram, man vajadzētu, man čekšanās porcelāna tasīts, man ļoti patīk. Nu, tur es laikam gan padomāt, vai ir vērts viņas sist, jo tāds vairs dabūt nevar. A to es cerēju, ka vēl varēšu nopirkt, un nekā, un nav vairs tā. Ka, ja cilvēki mīlētu viens otru, saudzētu viens otru, tad mums izpaliktu ļoti daudzas bēdas, nebūšanas, skreņķi, savstarpējie strīdi, un dzīve būtu daudz mums labāk. Un cilvēki nesaprot, mīlēt ir vieglāk nekā nīst. Un ko jūs kā pieredzējis pāris varētu ieteikt citiem tiem, kas varbūt tikko ir sākuši šo kopdzīvi vai kur... Oi, tur es ļoti vienkārši varu pateikt. Mīļie labie! Kāda vēlna pēc strīdēties, pēc tam būs jātērē spēki, lai izlīgtu. Priekš kam? Nu, nav vērts, ticiet man, tās nav to vērts. Pirms sadomājiet strīdēties, atcerieties, cik pūliņi būs jāpielikt, lai pēc tam to visu likvidētu. Nē. Galvenais, kas ir rūpēties par otru, uztraukties par viņu. Ja tev sāp, ja viņam sāp, man liekas, tā ir mīlestība. Mīlestība ir forša, jo? Jo tāpēc, ka... Ja tāpēc, ka var mīlēt mammu un tēti un braukt uz visu kādām atrakcijām un uz atrakciju pārķiem. Mīlestība ir forša, tāpēc jo tad nejūtās vientuļš. Mīlestība ir forša, tāpēc, ka tad ar mammu var pavadīt visu laiku. Mīlestība ir forša, tāpēc, jo neviens nav bēdīgs. Mīlestība ir forša tāpēc, ka tētis un mamma arī izdomās mums tā kā pārsteigumu aizbraukt uz rudeļiem. Tas šodien arī viss atā! Ja vēlies būt vairāk kā citi, tu vari kļūt par vairāk. Saņemies, rīkojies, tev viss izdosies. Vairāk kā citi. Čau! Te atkal Toms. Ir pagājušas jau divas nedēļas, un es esmu klāt ar vairāk kā citi
otro raidījumu. Kā jau iepriekšējā reizē solīju, šis raidījums būs pilnīgi citādāks nekā pirmais. Ceturtajā februārī Ogres klubā Hauze norisinājās Miss un Misters Ogre modes skati, kurā tika demonstrēta dizaineris Elīnas Cēčas darinātie tēli, kā arī dalībnieku augums rotāja studijas universālie mākslinieki, veidotais body arts un make-ups. Un tādēļ es vēlētos jūs iepazīstināt ar divām foršām meitenēm no Ogres. Lūk, pirmā no viņām. Mani sauc Elīna Cēča, man ir 23 gadi un es esmu modes dizainere. Pēc skolas beigšanas es izdomāju, ka jāiet ir mācīties uzreiz un strādāt, un tad iestājos ar SEBA, apguvu uzņēmējdarbību. Paralēli mācībām es strādāju ofisā, darīju visādus interesantus darbus, diezgan nopietnus arī. Nu, lūk, un tad vienā dienā izdomāju, nu, kad ja man tā šemšīna mājās stāv, tad es vēlos ar viņu kaut ko arī darīt. Jo tas man ļoti patīk, tas radošais. Nu, lūk, un sāku šūt. Atceros, ka man pirmā šemšīna maksāja 50 latus. Jā, tas bija tāds ļoti spontāns pirkums. Vienā dienā izdomāju, ka man viņu vajag. Jā, un paņēmu un nopirku. Pirmā bija tāda pavisam vienkārša ar vienkāršiem režīmiem. Tas varētu būt ap kādiem 17 gadiem. 17 gados nopirku savu pirmo šemšīnu. Pirmais darbs, ko es uzšu, bija legingi. Tādi pavisam savādāki, kā vispār pārdot veikalos. Man viņi joprojām vēl ir. Viņi ir tik drosmīgi, ka neviens viņus vēl nav nopircis. Nu tā patstāvīgi šuju jau kādu pusotru gadu. Pusotru gadu laikā esmu izveidojis arī jau 9 kolekcijas, 2 modes skatus. Kas tev ir kalpojis par iedvesmu radīt savus tēlus? Iedvesma ir tas, kā es jūtos. Kad es pieceļos, es saprotu, ko es gribu šūt, kāds ārā laiks. Un tā, viss, kas apkārtējā vide, ir mana iedvesma. Mīļākā modes dizainera man ir Viviana Westwooda. Viņai ir ļoti ekstravagantas drēbes. Arī tādas, kuras nu, var atļauties uzvilkt ne katrs cilvēks. Man ļoti patīk viņas radošums, un viņa pati ir vienkārši ģeniāla sieviete. No viņas var mācīties un mācīties. Kāpēc tu esi izvēlējusies sevi dēvēt par Mademoiselle L? Tas radās vienā dienā, kad piecēlos un apsēdos un zināju, ka man jārada savs brands. Un par cik man tā franču valoda tik ļoti patīk, un man patīk, protams, kā viņa skan. Es paņēmu franču vārdu Mademoiselle, kas ir jaunkundze, un apspēlēju viņu, pārveidojot viņu par Mademoiselle, kas ir traka pele, un beigās L, un tās mēs Elīna. Kā tu raksturoti savu stilu? Ļoti romantisks, tāds arī drosmīgs, ne katru meiteni var tādu uzvilkt. Patīk ļoti īsas kleitas, patīk kuglas piedurknes, krāsas, protams, krāsas melns, praktiski nav man nevienā kolekcijā. Kaut kas, protams, ir, bet nu jā, diezgan drosmīgs, tā es viņu varētu būt noraksturot. Kāds ir tavs radošais darba process? Es ienāku savā darbistabā, izvēlos audumu, ar kuru es šodien gribu strādāt. Protams, tas ir atkarīgs arī kāda krāsa man tajā dienā iepatīks, un tad es izvēlos, ko es no tā šūšu. Vai tā ir blūze, vai bikses, vai kleita. Un tad es paņemu audumu un zīmēju uz viņu. Ņemu uz iepīti, zīmēju, griežu ārā, šuju. Un tad jau arī tajā procesā ir skaidrs apmēram, ko es gribēju ar to pateikt. Kāda ir tava attieksme pret modes žurnāliem? Man viņi ļoti patīk. Man ļoti patīk viss tas process, kad es ieju veiklā, es redzu, kad ir jaunas numurs, viņu nopērku, un tad es sēžu guldā viņu lasu, un, jā, un skatos jaunākās tendences, un, protams, iedvesmojos arī. Tāpēc es arī viņus laikam arī pērku. Jā, es šuju arī ne tikai apģērbus, es šuju, piemēram, šādus te tauriņus, kurus var pielikt jebkur, var pielikt matos, kakla. Jebkur, kur tu vēlies. Manu apģērbu ir iespējams iegādāties. Ir tāds portāls viens, kur cilvēki, kas nodarbojās ar rokdarbiem, piedāvā savas lietas no visas pasaules. Un man arī nesen nopirka meitena kleitu no Vācijas.
laikā, jā. Ir tās portāls, kur no visas pasaules regādāties manas apģērbs. Kā saucās? Etsy.com. Cik stundas dienā tu pavadi šujot? Īstenībā tas ir diezgan grūts jautājums. Ir visādas dienas. Ir tā, ka es, piemēram, uzšuju vienu blūzi, kas man varbūt aizņem 2 stundas. Bet ir dienas, kad es varu uzšūt 4 apģērbus. Tas ir visa diena un tas ir kaut kā laikam atkarīgs no pašsajūtas. Kā es jūtos, cik man liela iedvesma ir un tā. Kādi bija tavi pirmie darbiņi ar šujmašīnu? No sākuma es nodarbojos ar apģērba ielabošanu, tā teikt. Nogriežu džinsas īsākas vai tur topiņu šaurāku iešūt. Bija tā, ka es nekārši varēju iet veikalā, man nav kāds izmērs bija. Ja man tas tārps iepatikās, es viņu droši pirku, jo zināju, ka man mājas ar šujmašīnu, es viņu varēšu pāršūt. Nu, lūk, un tā es no sākuma nodarbojos ar to šujmašīnu. Man bija tāds diezgan liels risks to visu sākt darīt, jo es nesapratu, vai vispār kāds man apģērba pirks un vai kādam patiks un tā. Bet es uzšūju savu pirmo kolekciju, kas bija diezgan liela, man liekas, kāda 30 apģērbi. Uztaisījām fotosesiju. Un jā, un tad es sapratu, ka tā lieta aiziet un ir pircēji, ir kam patīk. Nu, lūk, un jā, un tā es sāku to visu darīt. Tas man deva ļoti daudz spēka un es cīnījos un esmu diezgan apmierināta ar rezultātu. Kāds ir tavs mīļākais audums? Mīļākais audums laikam ir vecā labā kokvilna. Viņa neslīd, viņa neraujās, viņa nav elastīga, viņu ņem un šuj. Un viņa arī, nu tā, kad neburzās ļoti, jā, laikam kopilni. Esmu atradusi savu nišu un gribu arī pie tā pieturēties. Tikai, nu, varbūt uz nākotni, protams, lielākos apjomos to visu varētu darīt. Es ieteiktu riskēt, nebaidīties no tā, kad kaut kas var nesanākt un varbūt tā, kad... Pēc tam varbūt arī tu uzšuji un tu viņu nevalsti, tu esi mēģinājis un varbūt nekatram piemītas talents, bet... Pērciet audumus, grieziet, šujiet, gan jau jums sanāks, man sanāca. Es esmu vairāk kā citi. Saņemies, rīkojies, tev viss izdosies. Vairāk kā citi. Par apģērbu šūšanu šo to esmu noskaidrojis. Bet pilnvērtīgam vizuālajam tēlam ir nepieciešams arī grims. Un sīkāk par to mums pastāstīs. Sveiki, mani sauc Ieva Bogdanova. Esmu stiliste, grima māksliniece. Ikdienā esmu pasniedzēja. Es pasniedzu kursus. Man ir šeit 2 programmas. Viena programma ir make-up kursa sievietēm, kur vienkārši sieviete, kas vēlas izzināt sevi, iemācīties sevi ikdienā krāsot. Viņas nāk un šeit apgūst dažādas make-upiņas un vienkārši iemācās sevi, teiksim, tā sapacēt jau dažādiem pasākumiem. Un otra programma man ir profesionāla make-up kursi, kas ir kursi, kur ir iekļauta, teiksim, tā, iekļauta visi make-up un visas tēmas, kas ir vizāžista profesijā. Jo veidojot šos kursus, es ņēmu par piemēru vizāžista profesijas standartu. Pamatskolas pabeidz Logrē. Nu, tad sapratu, ka skaitļi no manas stihija. Un es sapratu to, ka es gribu ar kaut kādu mākslu, ar kaut kādu skaistumu, kaut ko tādu nodarboties. Un patiesībā šī profesija man vienkārši, tiksim, tā iekrita kabatā, ja. Man nebija tā, ka kā citiem jauniešiem viņi pusgadu domā, lauž galvu, nu, par ko iet mācīties, un tur iet 3 augstskolās vai tur, nu, vidusskolās šajā gadījumā mēģina iestāties. Bet man vienkārši viņa pati atnāca. Principā es meklēju skolu, kur būtu profesija plus vidusskola, teiksim tā arotskola, ja. Nu, un tad es uzgāju tādu vienu skolu Rīgā, ja es teikšu, tā viņa bija diezgan tāda neveiksmīga skola, jo viņa pēc gada bankrotēja. Bet mums ļoti paveicās, jo pie mums tieši pirms tā skolas bankrota atnāca pasniegt nodarbības Una Bernatoviča. Un tā, ka šī skola bankrotēja, viņa tā kā mūs paņēma savā paspārnē. Un viņa izveidoja mums šo te vizāžus pēc stilistu programmu. Konkursos es piedalos no 2005. gada jau. Principā ir tā, ka mēs sākām tikko mācīties, mums skolotāja Juna, viņa mūs uzreiz meta konkursos, jā. Iekšā, principā 5. gadā es sāku pie viņas mācīties.
viņa uzreiz pēc pirmajiem diviem mēnešiem mūs vilka uz konkursiem. Ja? Un īstenībā tas ir liela pateicība viņai par to, jo ļoti liela pieredze konkursos var būt. Nu, un es pat nevarētu saskaitīt, cik man ir daudz konkursos. Es piedalījusies gan Latvijā, gan Tallinā, gan Pēterburgā mēs esam braukušas. Esmu pabeigusi Unestēla skolu. Mana profesija saucās vizuālā tēla stilists, jā. Bet, nu, principā, ikdienā es strādāju pa grima mākslinieku vairāk. Un, nu, protams, tas viss iet roku rokā, tas viss stilista zināšanas. Veidojot fotosesijas vai kalendāru, tas viss tomēr ļoti noder. Bet, nu, vairāk ikdienā sanāk strādāt ar klientēm, vasarā ar līgavām ļoti daudz ir jāstrādā. Nu, tagad daudz ir arī nodarbības un man ļoti patīk, tas tieši pasniedzējas darbs, man patīk cilvēkiem nodot zināšanas. Un es gūstu gandarījumu no tā, kad es redzu, ka tam cilvēks ir uztvēris to manu domu, ja, un es redzu to viņa darbos, ka viņam izdodas, ka viņš ieklausās tajā, ko es saku, un pieņem manus visādus padomiņus. Un, jo es arī no savas personīgās pieredzes, no praktiskā darba esmu daudz ko pati, teiksim, tā izkodusi. Ja. Un es to cenšos arī nodot saviem skolniekiem, un man ir prieks, ka viņi to uztver, un kad tas parādās viņa darbos. Un, principā, savas pasniedzēja gaitas es sāku Rīgā, vienā frizierskolā, jā. Tur, teiksim, tā guva savu pirmo pieredzi un izgāja tam visam cauri. Kā ir nostāties 11 cilvēku klases priekšā, jā, un tagad stāstīt un būt nopietnē, būt skolotājai, ņemot vērā to, ka es esmu jauna un man tur divreiz vecāki bez mazai cilvēki sēž un skatās manīm, jā. Tas bija ļoti liels pārbaudījums iegūt tādu cilvēku cieņu, jā, teiksim. Jo viņi pirmo reizi man ierauga, protams, viņi uztver mani kā jauna meiteni, jā. Nu, lūk, un tam visam izjot cauri, es guvu lielu pieredzi. Un es jau ļoti sen gribēju tā kā savu skoliņu, jā, tas bija mans sapnis. Un es varu pateikt to, kad sapņojiet visi, jā, jo sapņi piepildās. Un vienkārši izdomāju, ka man viss man vajag, es saņemšos, man vajag izveidot kaut ko savu. Nu, tad pamazām es uz to arī gāju. Nu, protams, tas viss nav viegli, visi papīra darbi, visas reģistrācijas, tas viss tomēr paņem laiku, enerģiju un naudu, bet nu, tas ir to vērts. Teiksim tā, interesantāks ir fantāzijas make-ups, visādi body art un tēli, ja, jo principā tu, teiksim, to savus sapņus, savas idejas, tu ieliec šajā tēlā, un tu to iemūžini, ja, pieņemsim bildēs un pēc tam apbrīno pats, nu, un priecājies par to, ko tas izdarīs. Nu, protams, tas man, tas ir interesantāk, tas vairāk patīk, jo tur es varu izpausties un tur es varu ļoti strādāt ar krāsām un veidot ļoti intensīvus darbus. Ko tu ieteiktu citiem jauniešiem? Es domāju, ka viņiem ir jāsako savai sirdī. Viņiem ir tā kā jāsajūt, ko viņi vēlas darīt, kas viņiem patīk, kas viņiem interesē. Jo nevajag iet mācīties ja, to, ko tev negribas, bet to, ko tev liekas, ka tev nu, tā kā vajadzētu ja, piespiet kārtā. Piemēram. Un kad visi mācās pa ekonomistiem, nu es tagad arī iešu. Ja, bet nu, ir jāsajūt tas sirdī, ko tu gribi, kas tev patīk. Jo es uzskatu, ir jādara darbs tāds, kas tev patīk, no kā tu gūsti gandarījumu. Un tad arī savā ziņā tie ienākumi, ja, viņi nāks paši, jo tu darīsi to, kas tev patīk. Es uzskatu, ka tas cilvēku dzīvē ir pats svarīgākais – mīlēt savu darbu un darīt to ar prieku. Es esmu vairāk kā citi. Es ceru, ka jums patika šis raidījums. Tiekamies jau pēc divām nedēļām. Čau!